Skaistule un briesmonis. Reiz kādā milzu pilī dzīvoja jauns princis. Kādā augstā ziemas naktī pilī ieradās veca ubadze un apmaiņā pret pajumti piedāvāja vienu rozi. Princis pasmējās par dāvanu un aizdzina veco sievieti. Ubadze brīdināja, ka ārējais izskats ir mānīgs, jo skaistums slēpjas iekšienē. Pēkšņi vecā ubadze pārvērtās par skaistu burvi, un par sodu viņa nobūra princi par briesmoni. Burve pārvērta arī pils kalpus par aburtiem priekšmetiem, atstājot aiz sevis burvju spoguli un rozi. Lai burvestība tiktu lausta, princim vajadzēja iemīlēties un izpelnīties meitenes mīlestību līdz brīdim, kad nokritīs pēdējā rozes ziedlapiņa. Nelielā pilsētiņā turpat netālu dzīvoja skaista jauna meitene vārdā Bella. Kad viņa iegāja pilsētiņas grāmatnīcā, tās īpašnieks uzdāvināja viņai grāmatu. Bella iesaucās: "Tā ir mana mīļākā! Par tālām zemēm, drosmīgām zobenu cīņām, burvestībām un princi! Paldies liels! Paldies!" Bella steidzās tālāk pa ceļam lasot dāvāto grāmatu. Drīz vien viņai pienāca klāt mednieks Gastons. Viņš izrāva grāmatu viņai no rokām un teica: "Ir pēdējais laiks tev izvilkt savu galvu no šīm grāmatām un pievērst uzmanību svarīgākām lietām, piemēram, man." Tad tuvojās Gastona draugs Lefū. Viņš sāka apvainot Bellas tēvu Morisu, kurš bija izgudrotājs. Bella teica: "Mans tēvs nav neprātis, viņš ir ģēnijs." Un tad Bella aizskrēja uz savu tēvu mājiņu. Kad Bella atgriezās mājās, viņa pastāstīja tēvam, ka pilsētnieki viņu izsmēja. Tēvs noteica: "Neuztraucies, Bella, mans izgudrojums mums visu mainīs." Moris cerēja pārdot savu jaunāko izgudrojumu pilsētas gadtirgū. Viņš uzkāpa uz sava zirga Filipa un devās uz pilsētu. Taču Moris apmaldījās, un viņi ar Filipu nokļuva tumšā miglainā mežā. Pēkšņi viņus ielēca vilku bars. Filips sarosījās un metās bēgt. Pārbiedāts Moris bēga cauri mežam, bet vilki skrēja viņam pakaļ. Sasniedzis augstus vārtus, viņš tos atvēra un metās iekšā. Tad pēdējā mirklī viņš aizcirta vārtus, atstājot dusmīgos vilkus aiz tiem. Bellas tēvs ieraudzīja milzīgu pili. Viņš piegāja pie durvīm, pieklauvēja un teica: "Sveiki! Es esmu pazaudējis savu zirgu, un man vajag vietu, kur pārnakšņot." Kāda balss atbildēja: "Protams, misjē, jūs esat laipni gaidīts." Moris paskatījās uz leju un ieraudzīja modinātāju un svečturi, kas raudzījās uz viņu. Moris iesaucās: "Tas nav iespējams! Kāpēc? Jūs esat dzīvs?" Svečturis vārdā Lumjērs ieveda viņu iekšā. Pēkšņi atskanēja skaļa balss: "Te ir svešinieks!" Istabā parādījās milzīga ēna. Tas bija briesmonis. Moris viņu uzlūkoja, sakot: "Lūdzu, es meklēju pajumti," un briesmonis viņu aizvilka prom. Tikmēr ciematā mājās kāds pieklauvēja pie durvīm, un Bella tās atvēra pārsteigti iesaucoties: "Gaston!" Gastons iesteidzās iekšā un teica: "Bella, pilsētā nav nevienas meitenes, kas negribētu būt tavā vietā. Vai zini kāpēc? Tāpēc, ka es vēlos tevi apprecēt." Bella noraidīja viņa piedāvājumu. Viņai nepatika iedomīgais huligāns, un Gastons vīlies aizgāja prom. Pēc brīža Bella izgāja ārā un ieraudzīja Filipu, pilnīgi vienu. Bella iesaucās:
Filip, ko tu te dari? Kur ir tētis? Zirgs satraukti nopriecājās, nobijusies Bella ātri uzlēca Filipam mugurā, kurš viņu aizveda uz noslēpumaino mežu. Drīz viņi tālumā ieraudzīja pili. Skaistulis skrēja pils virzienā un iegāja iekšā pa atvērtām durvīm. Viņa klīda pa tumšu pamestu gaiteni. Pēc brīža viņa atrada savu tēvu, ieslēgtu tornī. Bella iesaucās: Tēti, tevi ir jāatbrīvo! Pēkšņi viņa izdzirdēja, kā no tumšajām ēnām atskan skaļa balss. Ko tu šeit dari? Bellas priekšā nostājās milzīgs briesmonis. Bella iesaucās: Lūdzu, atlaidiet manu tēvu! Ņem mani viņa vietā! Briesmonis jautāja: Tu paliktu viņa vietā? Bella apsolīja palikt ar briesmoni uz visiem laikiem, un viņš atbrīvoja Morisu. Atgriezies ciematā, Moriss ietraucās krodziņā. Tur viņš ieraudzīja Gastonu un viņa draugus. Moriss iesaucās: Lūdzu, man vajadzīga palīdzība! Kāds briesmonis ir ieslodzījis Bellu pagrabā! Visi smējās, pārliecināti, ka viņš ir traks, bet Morisa mežonīgais stāsts Gastonam rādīja ideju. Tikmēr pilī briesmonis parādīja Bellai viņas istabu. Briesmonis teica: Tu vari iet visur, kur vien vēlies, izņemot rietumu spārnu. Bella jautāja: Kas ir rietumu spārnā? Briesmonis atbildēja: Tas ir aizliegts. Bella ieskrēja savā guļamistabā un teica: Es nekad neizkļūšu no šī cietuma un neredzēšu savu tēvu. Viņas jaunie draugi, apburtie sadzīves priekšmeti, mēģināja viņu uzmundrināt, taču Bella bija pārāk satraukta. Vēlāk tajā vakarā, kad Bella jutās nedaudz labāk, Lumjērs aizveda viņu uz ēdamistabu. Salvetes, trauki un karotes dejoja un servīzes nesa garšīgus ēdienus. Bella bija sajūsmā. Pēc vakariņām Bella ielavījās aizliegtajā rietumu spārnā. Tur viņa atrada aburto rozi, kas mirdzēja zem stikla kupola. Viņa aizsniedzās, lai paceltu vāku, bet briesmonis slepus novēroja un dusmīgi teica: Es tevi brīdināju te nekad nenākt, ej prom! Pārbiedēta Bella metās bēgt no pils. Ārā Bella sastapa Filipu. Viņi steigšus traucās ciemata virzienā, bet pēkšņi viņus aplenca izsalkušo vilku bars. Tie lēca pretī Bellai, atplišot savus lielos baltos ilkņus. Un tad parādījās briesmonis. Vilki sāka viņam uzbrukt. Skaļi rūgdams, briesmonis atvairīja vilkus. Kad vilki nobijušies aizmuka, briesmonis sāpēs sabruka. Bet Bella zināja, ka šī ir viņas iespēja bēgt prom, bet viņa nevarēja briesmoni pamest. Bella teica: Lūk, atspiedies pret Filipu, es palīdzēšu tev atgriezties pilī. Kad viņi atgriezās pilī, Bella apkopa briesmoņa brūces un pateicās viņam par dzīvības glābšanu. Briesmonis pasmaidīja. Pateicībā par Bellas rūpēm briesmonis dāvāja Bellai savu skaisto pils bibliotēku. Tikmēr pilsētā Gastons bija iecerējis ielikt Bellas tēvu vaiprātīgo namā. Viņš to nedarītu, ja Bella piekristu viņu apprecēt. Gastons bija pārliecināts, ka drīz viņa kļūs par viņa sievu. Laikam ejot, Bella un briesmonis kļuva par labiem draugiem. Kādu dienu viņa vēroja, kā briesmonis mēģina pabarot dažus mazus putniņus. Viņa saprata, ka viņš ir laipns un maigs, neraugoties uz savu skarbo izskatu. Kādu vakaru Bella un briesmonis bija saposušies uz graznām vakariņām. Briesmonis pat ievēroja savas galda manieres. Viņi abi brīnišķīgi pavadīja laiku. Pēc vakariņām Bella mācīja briesmoni dejot.
Viņi graciozi slīdēja pa grīdu. Briesmonis vēl nekad nebija bijis tik laimīgs. Viņš jautāja Bellai, vai arī viņa ir laimīga. Bella teica, jā, es tikai vēlos redzēt savu tēvu. Man viņa tik ļoti pietrūkst. Briesmonis atbildēja, tas ir iespējams. Mirkli vēlāk briesmonis atnesa Bellai burvju spoguli. Kad viņa vēlējās redzēt savu tēvu, spogulī parādījās Moriss. Viņš bija apmaldījies mežā. Briesmonis ieraudzīja nelaimīgo Bellu. Viņš nolēma viņu atbrīvot, pat ja tas nozīmētu, ka viņš nekad vairs nebūs par cilvēku. Viņš pasniedz Bellai savu spoguli. Briesmonis teica, ņem to sev līdzi, lai tev vienmēr būtu, kā paskatīties un atcerēties mani. Drīz Bella atrada savu tēvu, bet brīdi vēlāk vīru bars sagrāba Morisu, lai aizvestu viņu prom. Gastons apskāva Bellu. Gastons teica, es varu atrisināt šo nelielo pārpratumu, ja tu aprecēsi mani. Bella atbildēja, es nekad neprecēšos ar tevi, mans tēvs nav traks, es to varu pierādīt. Viņa parādīja Gastonam burvju spoguli, tajā parādījās briesmonis. Gastons iesaucās, es tev saku, ka mēs nogalinām briesmoni. Tad viņš kopā ar ciema iedzīvotājiem devās uz pili. Kad pilsētnieki ieradās, Gastons uzdzina briesmoni uz pils jumta. Cīnoties, Gastons zaudēja līdzsvaru un iekrita aizā. Briesmonis pēkšņi sabruka. Bella skrēja viņam pretī. Bella iesaucās, nē, lūdzu, es tevi mīlu. Dažas sekundes vēlāk briesmonis mirdzuma ieskauts pacēlās gaisā. Bella bija teikusi briesmonim, ka mīl viņu, un tas nozīmēja, ka ļaunā burvestība, kas bija uzlikta viņam un visiem mājkalpotājiem, ir pārtraukta. Briesmonis pārvērtās par skaistu princi. Princis teica, Bella, tas esmu es. Bella izbrīnīti noteica, tas esi tu. Īsta mīlestība bija salauzusi burvestību. Skaistule un briesmonis dzīvoja ilgi un laimīgi.